Re, viss ēters ir te! Tuvojoties Saeimas vēlēšanām, uz Latvijas politiskās skatuves parādās jauni spēlētāji. Tā šodien uzņēmējs Uldis Pīlēns ar domu biedriem nodibināja biedrību apvienotais Latvijas saraksts. Biedrības dibinātāju vidū ir arī Latvijas darba devēja konfederācijas vadība, uzņēmēji un zemnieki. Biedrības Saeimas vēlēšanās startēt nevar, tāpēc lielākā daļa tās dibinātāju startēs kopīgā sarakstā ar Latvijas reģionu apvienību, Latvijas zaļo partiju un Liepājas partiju. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Biedrības apvienotais Latvijas saraksts dibinātāji sevi piesaka kā krīzes pārvaldniekus. Biedrības iniciators uzņēmējs Uldis Pīlēns uzskata, ka līdz šim krīzes pārvaldīšanā Latvijas politiķiem nav veicies labi. Cilvēki mums ir labi, talanti mums ir daudz, daba mums ir izcila, geogrāfiskā pozīcija ir izcila, atliek tikai mainīt lietu kārtību, tāpēc biedrība nāk ar savu piedāvājumu krīzes menedžmentam palīdzēt tik galā ar šo milzīgo stresa testu Austrum Eiropai kopā, pasaulē kopā un ļoti konkrēti Baltijas teritorijā un Latvijā. Biedrības dalībnieku pirmajā iesaukumā ir uzņēmēja Aiva Vīksna, juriste Baiba Veisa, militārais eksperts Igors Rajevs, autoasociācijas prezidents Andris Kulbergs, atvaļinātais ģenerāls Artis Velš un citi. Arī Latvijas darba devēja konfederācijas vadība prezidents Andris Bite un ģenerāldirektore Līga Mendelsone. Viņi gan neplāno kandidēt Saeimas vēlēšanās. Es kā pilsonis uzaicināts Uldi Pīlēna aicināts atsaucos uz šo iniciatīvu kā biedrību, kā vietu, kur satiekās dažādu jomu profesionāļi, kuri nevar šobrīd palikt mājās vienkārši un teikt, kad mēs tikai no malas skatāmies. Šobrīd mēs esam gatavi dot savas domas, idejas un aprēķinus. Biedrība ir dibināta uz 4 gadiem, un tās mērķis ir pulcēt dažādu jomu profesionāļus, kuri ar savām zināšanām palīdzētu pārvarēt gaidāmo krīzi, gan ekonomikas, gan drošības jomā. Biedrības galvenās vērtības ir pašpietiekama valsts, droša valsts, enerģētiski stabila valsts un iesaistīta pilsoniskā sabiedrība. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.